Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi basketbola draugi. William Hill TV šodien paanalizēsim kopā par Eiropa basket 2021, iekavās 22. Vispirms parunāsim par grupas turnīru, paanalizēsim, un tad iziesim kopā braket, kopā jau ar Arvīdu. Rass, sveiks Arvīdu. Sveiks Arvīdu. Nu, NBA nav, bet ir Eiropa baskets. Tev tas tā kā, nu, godīgi sakot, aizpildi tavu laiku. Tas, teiksim tā, tas ir kaut kādi, es tā, lai teiktu, ka es super baigi sakoju, nē, tāpēc, ka man parasti ir tas, ka grupa turnīrs man šķiet relatīvi garlaicīgs, ir īpaši šādā arī formātā, nu, to tas ir pierādījis, ja, kad ir 24 komandas, jā, viena supergrupa, pārējās grupās, nu, tur kaut kā, nu, tā, ja mēs paskatāmies beigās uz rezultātiem, nu, tad pārsteigumi par to, kas ir ticis tālāk, kas ir palicis aiz borta, jā, nu, man īsti... Es arī pat īsti nesapratu. Nu, vakar es vēl skatījos, es tur tās četras komandas man... Tā, nu, tur nekas it kā, nu, nepārsteidz. Nu, savā visi, kam teoretiski vajadzēja tik tālāk, visi ir tikuši tālāk, jā, bet... Vēl tagad mēs iesim cauri. A grupa. Viss skandalozākā grupa notika Gruzijā. Man pieredze Gruzijas vienmēr es lamājos uz Gruzīnas. Nē, bet to Gruzijas, kad es pats braucām, nu, tur bija pirkšanas mēģinājumi, tiesneši tiesāji, mūžīgie skandāli, visu laiku problēmas tur ar vietējiem, ja? Tagad atkal Gruzīņi nekur nav aizbēguši no savām vecām vainām un izcīnīja pēdējo vietu grupā, bet kopā paanalizēsim visas komandas. Ja? Spānija pirmā vieta, nu, es jau teicu, ka nu, šī komanda, no tās komandas, Gazoli visi bija, un, nu, viss tas super sastāvs, nu, nekā te nav vairāk palicis, ir tāda. Kaut gan arī izcīna pirmo vietu pat ar... Nu, pirmā vieta grupā ir, nu, pārsteidzošākais tajā visā, protams, nu, Spanijā kā Spanijā, tas, ka, nu, saspēles vadītājs ir naturalizēts amerikāns. Tas ir lielākais pārsteigums. Jā, tas, ka komanda, ka viņš ir tagad viens no komandas līderiem, jā, tas, kad līderi ir brāļi, jā, šoreiz gan citi, jā, nevis Gazola, bet Enan Gomez, jā, tie ir tā kā... Filmas varoņi. Nu, viens ir filmas varoņs, otrs tur, jā, nav īsti. Bet, nē, nu, jebkurā gadījumā, nu, tas ir savs vārds, jā, nevēlt viņiem ir tā pirmā vieta grupā, nu, tā grupa, protams, ir tāda, nu, tāda vārda. Šķīdra, nu, pasties, nu, turkus mēs te iznesām, jā, ar visām. Beidz iznesam. Ar visām parpalām aizsūtījām atpakaļ, jā, uz Eiropas čempionātu, lai viņi brauc. Tā kā, nu, tas tikai parāda, ka Spaņiem tāds reāls tests īsti nav bijis. Un, nu, ātrāk pēc ceturtdaļ fināla, manuprāt, arī viņi to īsto testu neieraudzīs. Šī grupā Bulgāra un Melnkalni ir tās, kas Latviju gan no pasaules, gan no Eiropas izcinārā. Jā. Nē, nu, jā, bet ir starpīgi tajā, ka, nu, Bulgāri tur neko klāt nevar dēt. Nu, tas, kas viņiem tur ir, tas viņiem ir, jā. Nu, mēs ļoti labi zinām, ka optimālākajā sastāvā Latvija te cīnītos iespējams atkal par četrnieku vispār tur Eiropas čempionātā. Nē, bet es domāju, šī grupā par pirmo vietu grupā. Nē, protams, nu, jebkurā grupā mēs varētu cīnīties par pirmo vietu grupā. Nu, nē, tajā otrajā dienā tur būtu. Nu, kāpēc, lai mēs nevarētu cīnīties? Tāpēc, ka tur būtu baigais... Nē, tas ir kapiņš, bet tas jau nenozīmē, ka mēs nevarētu... Otrās grupas, ja? Tas jau nenozīmē, ka mēs nevarētu cīnīties ar katru no šīm to komandām. Nē, cīnīties jā, bet izcīnīt pirmo vietu diez vai, ja tu... Nu, ko nu, saprot, jā, nu, pirmās četras vietas viņas ir, viņas varēja sarindoties jau kādā secībā. Jā, bet tur, nu, viņas tomēr... Nu... Tur viens uzbrukums, divi, tas tā padās kā tā Latvijas spēle ar Sloveniju Eiropas čempionātā, jā, ceturtdaļ fināls, tur tas mēs tur runājam, viens uzbrukums pagriežas tā vai šitā, jā, un viss, un iespējams mēs runājam par Latviju, kas ir izcīnījusi medaļas vai izcīnījusi Eiropas čempionu titulu nevis par Sloveniju, jā. Nu, tāpēc tā viena spēle ir, protams, ļoti svarīga, ja, bet tāpēc vai Latvija nevarētu cīnīties par pirmo vietu jebkurā no šīm grupām ar to sastāvu, ko mēs redzējām pasaules kausa kvalifikācijā tagad. Protams, ka viņi varētu. Nu, tas ir tāpēc, ka tas sastāvs ir ar kaut kādu savu kvalitātes zīmi. Tas, ka tev būtu tas, ka šajā grupā šīs komandas, kas ir tikušas ārā, viņas ir izgājušas cauri kapiņam un tev tāda viena salīdzinoši vienkārša spēle ar Ungāriem ir bijusi un pārējās visas ir bijušas sarežģītas pret tiem pašiem bosniešiem.
kur arī ir izgājuši caur LA, lai tiktu uz to Eiropas čempionātu vispār, jā, ar visām viņu federācijas problēmām un ko tik vēl, ne? Bet pārsteigumu pagaidām īsti nav. Jā. Slovenijas pirmā vieta nav? Man nav, tas jau nav pārsteigums. Vācija? Vācija man nav pārsteigums, viņi spēlē mājās. Tas ir ne, savs... bet Vācija vispār kā komanda, kā tev... Pēdējā laikā mēs vispār neesam dzirdējuši, ka Vācija kā favorīts. Nu kā, nu viņiem, Šroders var daudz runāt Vāgners, par viņu, jā, Vāgners un tomēr tā kā savas kvalitātes ir, tas Vācijas čempionāts nav jau arī tā, ka viņš tur stagnē un nekur nepilnveidojās, jā, un arvien vairāk un vairāk tos spēlētājs mēs dzirdēsim. Daudz vāciešu jaunie arī, protams, dodās uz koledžu un spēlē to basketbolu, un es domāju, ka mēs arī dzirdēsim arvien vairāk un vairāk, ka draftā būs Vācijas basketbolisti, ja tu pasties, Nu, viņi iet štremfu ceļu pēc būtības. Jā. À, nu, ne tikai, bet, nu, pasties draftā, Detroitā, nodraftē, nu, spēlētā, nu, Hayes, jā, kurš spēlē Vācijas čempionātā, jā, un ar ļoti augstu numuru, tā kā, nu, tas ir tikai laika jautājums, kad tur kaut kas nāks ārā, tev ir Šroders varētu teikt, tas... Nu, vilcējas pagaidām. Nu, tā sauktais, nu jau veterāns, jā, kas to visu var savaukt kopā, jā, bet ar laiku Franz Wagners būs līderis, izveidosies par to līderi šai komandai, un tur gan arī tas viņa Bračko un tamlīdzīgi. Nu, tur... Jā, Bračko vēl nespēlē. Par Lietuvu. Lietuva pirmie trīs zaudējumi, visiem jau viss gribēja viņus jau norakstīt, bet nu, viņai raksturs parādījās, viņi tomēr izvilka to savu vietu četriniekā, nu, un mēs vēl runāsim pēc tam braketā viņa pret spēle Spāņiem. Bet kā tu vērtē Lietuvu šobrīd? Divi talentīgi spēlētāji. Abi garais gals. Un viens otramais. Nu, savā būtībā. Abi kā var uzmest truli, jā, savā, nu, bet tas nav tas modernais basketbols, un es domāju, tas arī viņiem ir... Nu, viņi kaut kādu... Houston Rockets 80. Gadi. Viņiem... Divi torņi. nu, nesalīdzināsim, jā, tur Lažvon un Samson ar šiem diviem. Nē, nu, tur bet, bišķi... nu, princips. Nē, princips, jā, bet nu, es teikšu tā, nu, kad tas, viņiem ir kaut kādi griesti, jā, tev ir tas dziļums, viņiem ir dziļums tajā vietējā, nu, tajā publikā, jā, bet... Viņiem trūkst bez Valančuna un bez Saboņa, viņiem reāli trūkst spilgtu izpildīt ārējā līnijā. Kāds Jasikevičs bija, piemēram? Nu, nu, tā, tā, tas ir tas, jo Strombergs, nu, mēs varam runāt par to, ka vienmēr ir garais, super labs garais spēlētājs labi, bet nu, tev vajag arī kādi, kas viņam to bumbu dabūs. Ja? Tas ir... Tā, par nu, labi, Jehu Baitu spēlē Barcelonā, nu, bet viņš te izstāsts tāds diezgan haotisks. Nu, bet viņš jau arī nav ārē, viņš nav tas tavs ārējais. Ne, viņš nav spēles veidotājs. Jā, viņš nu, ir... par to jau, tas tā kā ir, vat, Jabari Smith spēlēja Auburnā, jā, viņš bija draftā trīniekā tik draftēts un tā, bet viss mēs, nu, par viņu ir grūti kaut ko spriest, kāds viņš ir spēles veidotājs vai kāds viņš ir spēlētājs, ja tev ir tavā komandā ārējās līnijas spēlētāji bijis vienkārši katastrofāli tev komandā, ja? Un visa spēle tev ir vienkārši jāvalk vienam, ja? Līdz ar to, nu, tāpēc arī tur viņam ir grūti kaut ko varbūt tādā veidā sasniegt. Nu, lai cik tu labs spēlētājs esi, nu, to kaut ko bišķi apkārt vajag, ja? Tu nevari tomēr ar zemniekiem apkārt tomēr iet un izcīnīt dimanta kalnus. Labi, iesim tā, Slovenija. Nu, Slovenija gan ar Dončiču tādu ārprātīgāko, rezultatīvāko spēli, kā viņš spēlē no otras puses, nu tā viņa uzvedība, ko viņš uzvedās tajā laukumā, treneri, visi tā komandi, tā kā nu, mutis visiem ir vaļā, visi runā. Labi, viņi 4-1, bet Bosnija parādīja, kur viņiem ir vieta, tad spiediens uz apakšu, un viņiem bija problēmas, tātad pēc būtības. Nē, nu, tas, ka Slovēņu spēcīgā puse būs uzbrukums. Vien, nu, tas ir skaidrs, līdz ar to viņu spēles, protams, būs rezultatīvs, un tā ar aizsardzību viņi nevienu komandu šajā čempionātā neuzvarēs. Tas nebūs viņu panākuma atslēga tajā visā. Un... Primāri ir, nu, tas, kad Dončiš darīs to, ko viņš darīs. Nu, neviens viņu neapturēs jautājums. 40 punktu un viss. Nē, nu, jautājums, vai viņam neieslēgsies tad melnā diena, kā bija pret Bosniju. Bosniju. Jā, jo Bosnija jau nedarīja neko tādu unikālu aizsardzībā, lai pēkšņi viņu apturētu. Nu, viņš vienkārši atmet 8-0 no tām tiem līnijas un viss, jā.
Vai tur apkārt ir kaut kāda baigi meistari izpildītāji Sloveņiem? Nē, tas nav. Nu tas pats Dragičs kaut ko var palīdzēt. Nē, jā, bet viņš ir, tas ir NBA spēlētājs, to nevar noliekt un tam ir savs svars ir, bet bieži vien, ja tu pastītos uz pārējo to Slovenijas izlases sastāvu, tur reti, kurš varētu nosaukt klubus, kurā tie čeļi spēlē, jā, tāpēc, ka tu par viņiem īsti nedzirdi. Bet viņi ir šajā modelī, protams, zvaigznes savās lomās, kas viņiem ir jādara. Bet viņiem nav tā, ka tas ir labi, ka viņiem ir tagad pirmais numurs, kas ir absolūtais līderis, tad ir otrais numurs, Dragičs, un tad ir vispārējie. Nē, visiem tas modelis, ir skaidrs. Komandas modelis strādā. Viņiem ir tās lomas, ir skaidrs. Līdz ar to tev ir spēlētājs, kurš ir paņemt bumbu, kurš izdarīs visu, ko vajadzēs savā būtībā. Izšķirošos brīžos paņems, kuram ir tas tā mentālā noturība, viss ir skaidrs. Tas, ka viņi tā uzsadība, viņš ir jauns gurķis joprojām. Viņš ir jauns. Tas viņam kāds nevar nolikt pie vietas. Bet viņš ir jauns un dumšs. Kāpēc tie tiesneši ļauj viņam darīt, tad citiem dot tehniski? Padomā, kāda mēs bijām, ka mums bija tur, nezinu, 22 gadi, mēs bijām jauni un stulbi kā zāba. Viņš jau bojā savu imidžu kopumā, viņi tik neieredz visu to Sloveniju. Viņu uztrauc tas imidžs. Ne jau tas, bet tu klausies, Kirgios un vēl es to nosaukšu piemēram sportā, arī nekas neuztrauc. Viņš tur varētu aplik krāns kraidīt, viņam pie viens vietas. Bet redzi, tad tieši tas ir tas, kas varbūt traucē tā varbūt sasniegt to super augšu, ja? Jo tu vari minēt to, kāpēc viņš nevar pastīties uz Federeru. Visi atcerās Federeru tāds, kāds viņš ir šobrīd. Tas bija 18 gados, 17. Bet pēc tam jau, ka viņš teica, ka izauga, viņš teica, man ir jāmainās. Tur ir tā lieta. Bet viņš nemainās. Bet viņam ir cik 22 gadi? Kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir juks. Nē, viņam ir 20, cik tur 2 gadi. Vairāk viņam ir 23, man liekas. Porziņiem tikai palika. Porziņs ir vecāks par Dončiču. Porziņs ir vecāks par Dončiču. Viņam 26 Porziņi, viņš ir 95. Gads. Jebkurā gadījumā gaidīt no tā, ka, lai viņš mainītos šajā vecumā, tas ir bezjēdzīgi. Cilvēks, viņam ir jāmainās. Tas, ka viņam ir jāmainās, tas ir cits stāsts, bet likt saprast... 20 gadniekam, kurš stāv kalna galā, ja, un kā ērglis, 200 miljonu kabatā, ja. Kā ērglis var uz visiem akmeņiem kakāt, ja, tad viņam šobrīd viņš nav vēl dabūjis tādā veidā pa muti, lai viņam šķistu, ka viņam ir jāmainās, ja. Tur tā starpība, ja, ka viņš no 15 gadu vecuma viņam ir bijusi zelta karotīte, tīri uz viņa talanta rēķina, un viņš šādu, bet NBA viņš jau arī dabūs tās tehniskās visu laiku, ne jau vēl, viņš katru sezonu flirtē ar to, ka viņam būs jāizlaiž spēles. Ne tā, ka viņam ir tā 16. Tehniskā un būs jāizlaiž spēles. Viņš flirtējis ar to arī play-offos, ja viņa aizspēlēs. Tas ir vienkārši tas, kāds viņš šobrīd ir. Viņš vienkārši nemainīsies. Tāds viņš arī es nezinu, viņš nav nobriedis. Bet vēl viena lieta, ko viņš pats pateica intervijā, ka Eiropā ir labāka aizsardzība kā NBA. Eiropā ir komandas aizsardzība. NBA ir, tev ir jāstrādāt. Jā, tad tas nozīmē, redz, garais stāv apakšā. Tas ir, tur ir tā starpība, tā labākā aizsardzība, uz kur rezultējās. Tas, tu var nolikt torni vidū, NBA tu nevar to izdarīt, tu nedrīkst. Un viņam ir, protams, vieglāk NBA tikt līdz tam grozumam. Tas nav labāka aizsardzība. Nē, viņš tas tā pateica, es tev tikai bez iedzīt. Tas ir muļķības savā būtībā. Jā, tas ir vairāk noteikumu dēļ, kad tā aizsardzība ir labāka. NBA jau arī, piemēram, runā par to, ka varbūt mainīt to noteikumu, ka tu nevar sist bumbu no stīpas ārā. Kāpēc? No stīpas nost. Tāpēc, kad ir tas stāsts, ka nevienam neinteresē, ka tur tā bumba pa to stīpu daudzās un vienkārši 10 čaļi gaida. Vienkārši, tieši tā, ka tas rada vienkārši to dinamiku tai spēlē. Tā ir. Labi, es pa Franciju vēl gribu parunāties. Tur arī, kā Parkers Batums aizgāja, arī viņiem izstāstā komanda jau vairāk. Ir Gobērs, kurš vispār pazudis, nezinu, ko viņš tur dar, tā izlazē. Nesaprot, jā. Viņš tāpat ir viens no efektīvākajiem spēlētājiem. Labi, bet tas, ka, saprot, ja tevi Parkers arī Gobērs labāk izskatās. Tas ir atkal tas pats stāsts, kad ja tev ir kā garajiem spēlētājiem, ja tev ir kāds ārējā līnijā, ar ko viņš var spēlēt to pašu pick and roll vai vēl kaut ko. Bet Gobērs, viņš jau ir meistars tieši aizsardzības ziņā, ja? Un ne jau cits aspekts tajā visā. Tā kā, es saku, manuprāt, te ir tā štēle, kad francūši, jā, sastāvs kaut kāds ir, jā, zvaigznes. Bet nav vairāk tas, kas ir. Tas ir, kas Spāņiem. Ja kādreiz dominē Francija, Spānija, tad tagad abi jau ir
Nē, nu tāpēc, ka ir kaut kādas paudzes. Man nu, tieši tā, nu pasties, vai tu dzirdi par kaut kādu baigo franču zvaigzni NBA izņemot Gobert. Nu īsti nē, tāpēc, ka nu vairs jau nav. Nu, tas... Ertels ir zvaigzni, kas zeltenajā presē vairāk figūrē. Nu labi, es pajokoju. Nu, trešā grupa – Milāna, Itāļa. Teikt, pilnīgi grieķu dominance un lielākais pārsteigums – Ukrainas otrā vieta ar mūsu treneru Bagātska priekšgalā. Nu, Ukraina lido. Nu, viņi, protams, viņiem ir savas… Kā viņi tik slikti izstījās te Rīgā? Nu, nē, es saprotu… Tad tas nozīmē, ka viņi to formas kāpumu tomēr ir dabūjuši tur? Iespējams arī. Nu, labi, par tiem pašiem itāļiem tur jāņem vērā. Nu, nu itāļiem izskatīt Glenāri, ja, nu, tas, jā, ir, nu, jā, tas ir baigais mīnus, spēks, tomēr. Jā, tas jā. Ir tavs te labākais spēlētājs. Ja, un tik līdz viņa nav, tad tev ir tas spēles stils mainās, ja itāļi pirms tam varbūt domāju, kad varbūt varēs pacīnīties pa medaļām, tad es domāju, līdz ar to traumu. Milāns šitas tur neko nedos. Šis vilciens ir... Ceturto vietu dabūt, nu to viņi galīgi negaidīja. Ceturto nu, vietu grupā bet, un ar serbiem bet, spēlēt, piedomā. Nu, bet ja mēs tā skatāmies, nu, zin kā, bez Galinārī, nu, ar Galinārī iespējams viņi gan Horvātis, gan Ukraiņas būtu paņēmuši, jā, bet... Nu, otrā vieta un ar poļiem spēlēt, nu, tas būtu vismaz kaut kāds izredzis tālāk, ja, un tālāk neviens nezin, kas tur būtu un kā. Pa ukraiņiem varbūt vairāk paanalizēsim Bagijs veiksmenieks? Savā būtībā jā. Savā būtībā jā. Nu, viņam iet. Nu, mēs varbūt tā, ka viņš sāka būt pa treneri, redzam, nu, mēs skatījāmies, cik viņa komandas liktas ir aizsardzībā un tam līdzīgi. Jā, nu, tas nekas nav mainījies. Jā. Nē, it kā nekas varbūt nav mainījies, bet tur jau tas komandas basketbols. Nu, viņš atrod, viņš ir bijis līderis, nu, kā spēlētājs vai ne klubos, līdz ar to viņš arī saprot, nu, kā runāt ar konkrēti tipu spēlētājiem. Arī Latvijas izlasē atceries, nu, viņš paņēma, viņa pēkšņi sanāca tur visas zvaigznes uz to Eiropas čempionātu, vai ne, un tu nedzirdēji, nu, nekādas problēmas. Nu, labi, Ukraiņiem ir tas fons, kad šobrīd jebkas, kas notiek iekšanai, tā nav problēma, jā, nu, tas ir tāds, zi kā, maziņš sīkums ceļā, jā, kā, ar ko tev ir jātiek galā. Tā kā tā, bet... Nu, cepur nost. Nu, es vēl pa igauņiem parunāties. Arī te Raimonds Zeps arī man ļoti labi interesanti teica, ka viņam ļoti patīk igauņu komandas nākotne. Ka komanda ir laba un ka viņiem pēc gadiem būs ļoti spēcīga izlase. Ko tu domā par to? Tas ir jautājums, vai tas spēlētāji attīstīsies. Nu, bet tas, tā visa, kas notiek, man arī stāstīja par jaunatni, ka viņi visos jaunatnē arī viņiem iet uz augšu, visi baigie talanti. Ja Latvijā iet uz leju, tad viņiem iet uz augšu. Nu, tas kaut kad jau tas saliksies kopā. Nē, nu, te ir stāsts arī būs par to, nu, vai sasniedzot kaut kādu to konkrēto līmeni, jā, nu, bet tu neesi sasniedzis kaut kādus savus griestus un tam līdzīgi. Jā. Jo nu, Kangurs arī, ka viņš sāka, nu, viņš bija, nu, tūlīt būs, ja, nu tūlīt sprāks ārā un tam līdz. Nu tāds pats kā bija. Nē, tas, ka viņš nospēlē Itālijā, nu augstā līmenī spēlē ilgus gadus, ja, bet beigās, nu tu vienkārši atcities pret kaut kādiem tiem saviem griestiem un tu vienkārši tam netiec pāri. Nu šeit ir tas stāsts, ir potenciāls jautājums vai pietiek veida zināšanas, kā to potenciālu realizēt, vai tas potenciāls realizēsies uz vietas vai tiekot kaut kur ārpusē, ja, un ja tu tiec ārpusē, kā tas pēc tam tālāk aiziet, jo nu, zin kā, Igaunija ir šajā Eiropas čempionātā, mēs neesam, ja, objektīvi, protams, nu, bet iemesls tam ir. Nu, mums te nav ko runāt, ne. Nē, nu, ja ir... mēs te būtu, tad būtu Štelmachers, nebūtu Bianchi, nebūtu Porziņš un vēl sazin, kas te būtu. Nē, nu, bez bet, zaudējumiem nekad nezin, kas būtu nākotnē. Nē, es vairāk tīri no tā, kad Igauņiem, nu, tas, kas kā viņi tika, tas bija tas viņa labākais sastāvs, kas, ko viņi varēja likt. Jā. Līdz ar to tas nozīmē, ka viņi varēja kvalificēties. Jā. Kas atkal varbūt parāda, ka ir kaut kāds tas slānis, līdzīgi nu, kā lejšiem, jā, kas tev ir no kā izvēlēties. Jā. Un pat ja tev būtu kāds tur kaut kur Eirolīgā, ka tev kaut kas ir. Savukārt, ja viņi nonāks un kāps augstāk, un tev sāksies tas stāsts par to, ka komandā spēlētājs spēlēs Eirolīgās un vēl nezin kur, un ka tu vienkārši nevarēsi savus labākos čeļus dabūt. Vai tā nākamā rezerve,
ir pietiekami laba, lai tevi aizvestu kaut kur. Ja? Zin, kā mēs varam runāt par nākotni, ja šīs kvalifikācijas sistēma nekur nemainīsies. Ja? Igauņiem spēlētāji aizvest spēlēt augstākā līmenī, un beigās tas otrais slānis, nu viņš ir kāds ir. Un tad tu tur un nespēlēs nevienā čempionātā. Ne, nerunāsim. Runāsim to, ka igauņi parādīja labu basketbolu. Tas man priecē ne. Vispār pēc būtības. Ja, nu, kad no viņiem tādu negaidu. Es esmu negaidīju. Viņi tiešām pragmatiski labi. Tik un tā, nu, vai strīps nu, palika? Nu, strīps ir, bet nu, viņiem ir, kā saka, strīps uz nākot. Es gribu par grieķiem parunāt. Sen grieķi nav bijuši favorīti. Sen. Es jau neatceros, jau te 10-15 gadus jau neko viņi nevar izdarīt. Nu, tagad viņi izstās pārliecināši. Treneris, komanda, kas te ir tas? Kas ir pamainījies? Nu, tā ir viens vienkārši. Nē, nu viens monstrs, jā. Nē, nu, nevar teikt, pagaid, kas... Bet ir vēl viena filozofiska lieta, jā. Es vēl pa serbiem runāšu. Tur tāda paša lieta. Atveju, kumpo tas treneris ir iedevis pilnu tādu iespēju viņam darīt, ko viņš grib. Nu, tā kā NBA viņam iedod? Nē, nu kā, nu, viņam ir noteikti rīcības brīvība. Nu, vot tas ir tas, kas kādreiz nebija. Nu, bet, kādreiz treneri lika viņu kaut kādā schēmā. Bet var redzēt, ka ir, protams, arī viņam ir tā pielāgošanās, ja, ka tas, ko arī, kā tu minēji, Dončičā labākais ir dzīvi. Nu, tur tas spēlētājs vidū, tas tev liek pielāgoties, tāpēc, ka ir kaut kas savādāk jādara. Starpības tarp Dončiča kumpā, jā, nu, ir tas, ka Dončičam kaut kā jau jātiek tam čalim garām, tad kumpā ir vienalga. Jā, viņš tur aizies un vienkārši pāri vienkārši nostāsies un viss lieta darīt. Bet, jāsaka tā, ka nu, grieķi arī turās uz viņu, jā, ne jau vēl viņiem šobrīd tāds mazais stress ir, jā, kas viņiem turās uz Porziņu. Nē, nu, katrs Dončičs Slovenija turās uz Dončiča. Nē, bet es vairāk, nu, kad Ja bez Adetokumpo, ok, tagad tur ir Dorsijs, nu, kas laikam arī rāda kaut kādu sniegumu un ir viens no nu, atslēgas spēlētājiem. Naturalizēts tā Grieķija. Kārtējies. Nu, mēs tā Grieķiju runājam arī, jā, nu, kas basketbola tomēr valsts. Jā. Un te ir... Nu, kas tad ir tie pārējie čaļi? Tie pārējie čaļi, ko mūsu teorētiski, kur mēs būs jāspēlēt tūliņ. Nu, jā, nu... Un, nu, labs, Lukas tur nebūs, vēl kas tur Elorīgs veči nebūs, bet... Bet nu nav bet tā, ka... Novembrī būs tie visi tur viena daļa būs. Nē, nu viena daļa būs, bet nu nav tā, ka tie, tā kā, baigie pasaules kalni gāzē. Nē, nu skaidrs, tā ir pavisam cita komanda ar viņu vai bez viņu, jā. Tā kā, ok, iesim grupa D pēdējā, serbi un pārējie, jā. Un šī grupa ir tāda, ka, nu, kā lai es pasaku tev, kā izstās serbi? Līdzīgi tā parādās, kā lai es tev pasaku, kā izstās spāņi? Nu, labi. Viņi tur dabūjuši, jo šīs divas A un D grupa ir tādas grupas, kuras, nu... Pastāja grupa. Nu, tām divām komandām, jā, tā bija tā kā pastāja grupa. Nu, ok, nu, tika cauri, viss kārtībā, viss. Nu, tūliņ viņiem sāksies tās spēles. Bet ko es gribētu pateikt par Serbijas? Nu, mēs te daudz neaizkavēsimies, te nav jēga aizkavēties. Es gribētu par Serbiju pateikt. Atceries, Jokič un Izlas, tā bija divas dilēmas. Tad, ka viņš nekad te nevarēja spēlēt. Nu, Pešič viņam ir iedevs atslēgt, kā viņš spēlē savā Denverā. Vai tomēr vēl nē? Nē, nu... Jokič, mēram, šobrīd, laikam, ir skatās efektīvāk. Efektīvāk. Tad ir atdots viņam tās pilnvaras, kas bija kādreiz viņam Serbijā neļautā spēlēt. Nē, nu, zikā, iespējams, ka tas ir beidzot nākuši pie prāta ar domu tādu, kad, jau, šitas čals ir izcīnījis pāris MVP, nu, tā kā... Varbūt, vai iedodiet viņam bišķi. Kaut ko varbūt viņš no tā basketbola saprot, jā. Nu, bet tā ir izskatījās. Nē, nu, kaut kā tā jau, nu, jo pirms tam tie visi čempionāti, ka viņš tur rādīja, kā viņš nelaimīgs sēž uz soliņa, jā. Tur tiešām varbūt bija tā sajūta, jā, kad, nu, tu tev vēl jāparādi, jā, reka, mums ir tev dosičs, kas var vadīt saspēli un kas tik vēl nē, jā, bet... tagad, nu, ir varbūt laikam sapratuši to, ka nu, viņš ir nākotne, viņš ir tagadne un viss pārējais, ja, kas Serbijā ir. Beidzot sapratuši Serbi tauts. Nē, nu, bet tā ir jo, nu, zin kā, nu, tur tad savā veidā kaut kādas turgalvība ir, un tad tev varbūt ir ar āmuru tiešām papieri jāuzsit. Un, nu, lai... Serbijā viņi tad, nu, viņi tā kā, nu, tā kā dominanti, viņiem visi vienā. Bet, nu, Jokič ir atsevišķis kadrs, tomēr. Nu, Jokič ir arī kadrs pats pa sevi, jā. Nu, kad, kur vēl tu redzēsi MVP aizbraucam? Viņa uzvedība ir vienkārši, nu, vispār, viņš ir pilnīgi pretējis Dončičam. Nu, viņš ir mīra. Viņš ir serbs, bet apsties uz viņu. Nu, viņš ir pilnīgi cits cilvēks. Nu, bet tu zikā, tāpēc, ka viņš ir 50-ais nodraftēts, tāpēc. Nu, nezinu, nu, viņš ir, zikā, viņš ir tāds mīra, mika, mājas, tu zikā, nu, labi, ir... Bet viņš nav serbs tādā gadījumā. Serbi visi ir...
Visi tādi nekaunīgi. Viči ir varbūt ir tāds, tu runā par serbiem, kas liela daļa, kas tur no Belgrades, un tomēr, viņš ir no tās Sombolas, vai kā, kas tā, viņam beidzās sezonu, viņš aizbrauc uz Sombolu, apsēžās. Pie zirgiem, pie zirgiem. Apmēram, viņš tur ēzelīti iejūtas, ja, un sēž savos ratiņos kaut kādos, savā rikšā kaut kādā, ja, un viņš brauc, un viņš ir laimīgs tur, ja, viņam Denvers tur prezidents ar MVP trofeju. Un viņš Dončičs tur pa klubiem mauc, un... Nē, nu tas ir katrs ir savs, ja, zin kā, tur, un viņš ir tāds, iespējams, tāds lauku cilvēks, kur viss, kuram neko daudz dzīvē nevajag, ja, un viņš ar visu ir mierā, nu, savā būtībā. Ok, ejam pie braket. Ejam pie braketa, nu Arvīd pašiem mums būs jāpild viņš, ja? Nebūs tā, tagad mēs ņemam pildspalu rokā, būs, kā saka, iziesim cauri, iziesim ātri un tehniski. Ja? Mēs pazīstam futbolu, mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 30 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Nu, ko esam klāt pie braket pildīšanas un sāksim Arvīd no tavas puses. Vācija Melnkalni, ja? Montenegro. Montenegro ir kāds šans vinēt? Nu, tur jau nav. Vācijā. Tā. Nu, tas varētu būt pa, tāksim, varētu tikai pagaidi, es varētu iet vēlim mājaslapu apstīties. Nu, bet tev jābūt ir pašam galvā. Kas koeficients no galvas? Jā, tu tik es mums guru. Man nav jāmēģina visu ciperi no galvas atcerēties. Bet, nu, to mēs tev fiks uzmetīsim aci. Nu, tīri iedodot kontekstam, jā, nu, lai varbūt ir cilvēkiem skaidrs, jā, kādi ir tie koeficienti, reka, nu, piemēram, Vācija ir 1,12 favorīts, ja, nu, tas tāds intrigas savā būtībā nav baigi daudz, ja, nu, tajā visā. Nu, skaidrs, es arī, es domāju, te tā, Germany, raksts, German, vai Vācija, kā mums? Jutīgs, jutīgs. Liec Vācija, man liec Vācija, nā. Tā. Ger. Un man arī liec džer. Jāpiešaujās. Jā, tad nebūs tik vienkārši. Labi, ejam augšā. Tātad Slovēnija, Beļģija. Tas pats variants. Tev ir kaut kādi varianti Beļģija? Nē. Nekādi, jā? Slovēnija. Tā, tad tev arī. Tās pilnīgi bez variantiem. Tā, ejam tālāk pie tevis. Tātad Grieķija. Pret Čehiju. Ar nav variants. Nē, es domāju, ka... Nu, tad liec mums abiem. Mēs liec, ka te es neredzu arī nekādu intrigu, jo tas astotdaļa fināla, man liec, ka te praktiski nu, viena spēle varētu būt. Grieķija un te grieķija. Pasties, Ger un grieķija. Visi trīs burti vienādi, ja tikai citādā. Nu, ot, Ukraina Polija. Te jau ir intrigi, ja? Arvīd, sāc tu, es zinu, ko es izvēlēšos. Nu, es drīzāk izvēlēšos tieši to pašu, ko tu visdrīzāk izvēlēsies. Es izvēlēšos ukraiņus tīri, nu, savā ziņā kā tāds, pasties, kāds smaidiņš tad es sarakstīju, es netīšu. jo, nu, manuprāt, arī bišķi tā kvalitāte ir labāka. Es uzliku Poliju. Tu uzliks Poliju. Nu, vismaz vienā mēs atšķirsimies. Nu, labi, varbūt paanalizē. Nu, šis Poļis tāds... citē dabūja pa mīzu, un pēc tam pilnīgi pārveidoja spēle. Zini, kā ir tas, ka šis neprognozējumākais pāris nav visai... Pēc tam kaimiņi, un pēc tam labākie, teiksim, tā draugi, šobrīd sadraudzība visā bet, šeit jāzgā. Ir arī, nu, zini, kā tas ir tas... Kā bieži vien ir tāds Champions League izlozes notiek, jā, un tad tur pēkšņi tur... izlozē, tad tur skaties, ir kaut kāds pāris, tur Bayern spēlē tur ar Barcelonu vai vēl kaut ko, tad tur Porto spēlē ar kaut kādu Rangers, piemēram. Jā, nu, neinteresē. It kā nevienam neinteresē. Bet nu šeit ir intriga. Nē, nu tur ir intriga. Nu, abas komandas var tikt ārā, jā. Nu, piest uz piest, principā, jā. Nu, Ukraiņi... Bet es teikšu tā, ot, bagiem kas ir, jā, viņš nemāk vinnēt izšķirošās spēles. Ot, tas ir bagiem mīnus. Viņš tā, viņš komandu var, grupu turnīrā viņš ļoti labi izties. It kā tā, viņa, tas ir vājākais punkts. Principā, viņš izšķiro
izšķirošos brīžos pieņem nepareizs lēmums. To mēs redzējām Rīgā pret Spāņiem, to mēs redzējām arī pret Itāļiem tādā situācijā. O, tas viņam arī tas viņam ir tā problēma. Labi, ejam tālāk. Spānija. Spānija, Lietuva. Nu, šis ir it kā nu, tas ir grand mač. Nu, es lieku Lietuvu. Es lieku Lietuvu vienu iemeslu pēc. Tāpēc, ka, nu, tur, kā tu gribi, ja? Es vienu iemeslu pateikšu, ka, ja? Lietuva ir gatavāk. Viņi ir tāda, nu, viņi ir, kā saka, nu, nebūs diezgan parocīgi Spāņiem. Jo tas, ja to grozi viņi ņems, ja, tad tas neveiksmīgā spēle Saboniem pret tos, nu, pret tās cits, ja, es domāju, ka viņi tās sliktākās spēles ir nospēlējuši. Un šeit es gribētu, lai Lietuva vinē, lai tos Spāņus izsit. Vien iemeslu pēc, ka tā grupa četrinieks lēzi. Nē, lēši favorīti šajā mačā. Pat, ja? Jā, viņi... Tas ir kas interesantāk. Nē, nu, tāpēc, ka kā, noskaties, teoretiski. Viņam sastāvs ir labāk. Spāņi divi līderi ir, nu, garajā galā. Lejuši divi līderi arī ir garajā galā, vai ne? Līdz bet tikai kā tie ir? Nē, nu, zin kā Valančūns, nu, tur... Nu, labi, Valančūns... Valančūns tāpat ir labāks par tiem, jā, bet jebkurā gadījumā, nu, protams, pāršās tur ir Lejuši. Bet, nu, savā būtībā man joprojām, nu, nepārliecina, protams, tā nu, visi cita tā sastāva kvalitāte, jā, un neskatās uz to, ka Lietuva ir favorīti, nu, es tomēr uzlikšu, kad... Lai būtu interesantāk, jā. Nu, okay. Nevis interesantāk, bet es jau biju... Bet, nu, ir šāns, tur arī 5-5. Nu, nav tā, lai es nu, lielāk favorīti nekā Ukraiņa savā būtībā šajā okay, mačā, bet, nu, es saku, manuprāt, es netik daudz interesantāk, es vienkārši kaut kā nezinu, kāpēc man gribas likt to likmi uz to, ka tā ārējā līnija, arī ar to naturalizēto čali tomēr bišķi nospēlēs. Jo tevi... Skatītāji lēšiem arī būs vairāk. Ja? Tas arī nu, man netur... Vācija būs pilna ar lēšiem. Ja? Tā, Turcija, Francija. Vai turkiem Atamanam ir kāds šāds? Nu labi, Atamans Larkins nav nospēlējis vispār neko. Jā, ja tas iemet 30 Nē, punktus, nu, Larkins jā, ir šāds? Ārējā līnija viņu ir išķiro. Bet skaties, bet Larkins mēs redzējām, kāds viņš izstījās, kā nobijies zaķpastāli pret Porziņģi, jā, ejot cauri uz grozu, jā, un tur jau savā... Nu, tomēr viņam ir tas kad ir tie traki, nu labi, Frančiem, nu labi, tur Gobērs, jā, nu... Bet tur tā štela, tur tev ir Gobērs, ja Larkins, mēs redzējām, kāds Larkins izstījās, ka Diega Biks pret Latviju arī, jā, kad tev tur nāk Porziņģis un viss citas lietas, nu, Nekas jau savādāks tu nebūs. Te var ir? Francija man arī, jā. Nu, es personīgi... domāju, ka Atamans teica, ka viņš čempionu dabūs. Kaut gan, tu zini, viņa faktors tomēr paliek. Nu, paliek viņa faktors. Nē, nu, ja tev... Viņš ir uzvarētājs, un ko viņš ir izdomāts, varbūt viņš iedos kaut kādu taktiku. Franči man nav pārliecinoši. Nu, labi, mēs esam apārliecinoši. Nu, lejā Somi pret Horvātiem. Vot pa Horvātiem mēs neprunies tieši gribēju uzdot jautājumu. Horvātiem vislielākā problēma no Petroviča un Kukoča laikiem ir tiešām izlas, ja. Kas ar to izlas vispār? Nē, tāpēc, ka bieži vien tur savācās... Tik daudz NBA spēlētāji. Savācās spēlētāji, kur katrs mēģina to deķīt vilkus it kā uz savu pusi. Bet, nu, vismaz šajā modelī ir jāsaka tā, ja, kad, nu, ir viens izteikts līderis. Nu, kas ir uzbrukumi? Tas ir Bogdanovičs. Ja? Nu, viņš ir tā punktu mašīna, uz kuru turās. Viņš ir pēdējais čempionāts viņš paziņoja arī. Nu, viņam ir kaut kāda motivācija tajā ziņā. Ja? Un šeit jau sāk nākt tas laiks, kas bija nu, tie spēlētāji, kas bija tie horvāti jaunieši izlases ziedu laiki. Nu, gan pasaules čempionātos, ka viņi pat Rīgā bija, ka mēs redzējām gan Hezoņa, gan Šariču. Kā vēl tur 18-19 gadīgs puikas, jā, un tas ir tas, kas nāk tagad ārā, nu, tieši izlasē. Un, protams, Horvātu tā mūžīgā problēma ir tie izšķirošie mači, jā, kad, tas ir tas kad viņi tur savā starpā sāk strīdēties. Jā, jā, nu, un kaut tam, kā nav tā bet, komandas spēle. Bet pozitīvais ir tieši tas, ka tev šobrīd, vismaz izšķirošajos momentos tev nav vairs jautājumu, kam ir jābūt bumbai. Ja pirms tam tev bija tur, kurš tur gribēs, tur, vai tur Popovičs grib bumbu, jā, vai tur vēl kāds grib saņemt, kurš tur uzņemsies tur līderu lomu un vēl kaut ko. Šeit īsti nav, jā. Dabā, protams, ir tas kaut kāds tāds atkal, nu, Horvāti jau nebūtu Horvāti, ja viņiem nebūtu arī kāds naturalizētais amerikāns, protams. Balkāniešiem tur ir no, kaut mods kā... lietu. Nu, savā būtībā izņemot serbus, nu, pa lielam
kas spēlē. Man liekas, kaut kad bija. Nebija. Nē, es neesmu neatceros, ka... Nu, ko? Horvātija. Horvātija. Man ir Horvātija. Nu, ar Somiem kādu varianti? Somiem ir tas, ka viņi var turēties uz to, ka Markanens var nospēlēt. Viņš tomēr... Bet viņi nav, viņi neslikt basketbolu rāda. Nē, viņi rāda neslikt basketbolu. Vienkārši tev īsti, nu, nepaliek... Tu izņemot Markanenu, tev grūti kaut ko norādīt, kad kāds tur super spilgti tur kaut ko izdarīs, parādīs vai vēl kaut ko. Viņiem ir savi, nu, savi kaut kādi griesti savā es būtībā. Es atdomāju, jā. Nu, viņi tajā grupā arī spēlē nekādā viņiem tur praktiski nu, pret grieķiem. Ir ļoti, 30 bija uzreiz. Ir ļoti grūti. Varēja redzēt, nu, ka ļoti stiprs pretinieks, viņi nezināja, ko darīt. Nē, ir ļoti grūti. Man arī no, Horvāts liec, jā. Ir ļoti grūti izvērtēt šādas komandas, kas it kā izstās uz nu, uz savas klases komandu fonu viņi varbūt izstās labi, jā, bet tik līdz nonāca pret klasi augstāk, tad tur ir nu, tāds čiks vien nākārā. Labi, pēdējais, Serbija, Itālija. Serbija. Nu, es domāju, ka ir šans vispār kaut kāds aizturēties? Itāļiem? Nu, manuprāt, nē. Nu, tur vienkārši tiešām trūkst, trūkst tās kvalitātes, kam vajadzētu tur būt, un tas arī viss. Nu šeit Itāļiem likt, tas ir tā. Nu, ko ejam augšā? Grieķija, Vācija, kurā Vācijā spēlē, tas tomēr ir bišķi savādāk, tas nav neitrālā laukumā. Tas nav neitrālā. Un šeit, ja Grieķi, manuprāt, šito izies, viņi var kļūt pa čempioniem. Ja šitā būs grūtākā viņam nu, spēle, es domāju, no tāda psiholoģiskā viedokļa. Pārējiem viņiem būs nu, vienādas apstākļi. Šeit, šeit ir tas lielais jautājums zīme. Nu, varbūt Arvīd iedot savu prognozi. Nu, manuprāt, ir tas, ka protams, ka nevienā komandā nav spēlētāji, kas var apturēt ar Kumbo. Nu, nav. Vienkārši... Var, es saku, tas ir mājas priekšu. Nē, tas ir... Tiesniši. Tur viss kas var būt. Nē, nu, tā, jeb kas var būt. Jā, nu, tieši tā. Nu, un, manuprāt, man vienkārši nepārliecina viss tas pārējais sastāvs, kas Grieķiem ir aiz viņa. Līdz ar to, tāpēc es šobrīd noslēgšos par labu mājas faktoram, kas varbūt... Man liekas Grieķija. Un es pateikšu, kāpēc, tāpēc, kad es saku, ja viņi izies šito, un es ļoti ceru, ka viņi izies, viņi kļūst čempioni. Es nešaubos. Šī iespējams būs viena no interesantākajām spēlēm. Visgrūtākām visā... viņiem spēlēm. Es domāju, ka tās tur, tam viņi tiks galā. Nē, manuprāt, šī varētu būt viena no interesantākajām spēlēm vispār visā Eiropas čempionātā. Nu, ja mēs tā uz to skatāmies. Tā, Slovēnija, Ukraina vai Slovēnija, Polija, es tas, domāju, te vispār nav ko runāt daudz. Ja? Jā, nu te nekas nemainās, manuprāt. Nu, es nezinu, kas jābūt, lai viņi vinnētu kāds. Te ļoti ātri. Spānija, Lietuva, vēl viens super mačs. Nē, Spānija, Lietuva. O, sorry, tev ir Lietuva, Horvātija. Jā, man ir Spānija, Horvātija, tev ir Lietuva, Horvātija. Nē, man ir otrādāk, tas Spānija, tev ir Horvātija. Nē, nu, ja man tā ir, tad... Tu liec Spānija, jā. Jā. Es atkal te ielikšu Horvāts. Ielēdz Horvāts. Jā. Es tāpēc, ka, nu, lai viņš savu būs padarījuši. Nu, nē, es tā es... ļoti ceru. Ja Horvāti te izies no Somiem, viņi arī izies Lietuvu. Nu, manuprāt, es gan jo teiktu... Jo viņiem ir, tas, zin kā, viņiem psiholoģiski vajag vinnēt. Man ir kaut kāda doma, ja Lēši tiks garām Spaņiem, tad viņi arī būs pēc tam tālāk tiks arī uz pusfināli atkal. Un tad mēs atkal dabūsim dzirdēt, jā, kad par lielisko Lietuvas nāciju basketbolā. Jā. Francija, Serbija. Serbija. Nu, tas ir mačs. Tas Serbija. Ir mačs, jā, bet skaidrs, ka... Man kaut kā, man kaut kā īsti... Man ir viens jautājums, Pesiča jautājums, jā, kurš Rīgā mēs redzējām kādas kļūdas pieļāva. Nu labi, tur ir Jokič, ja viņš uzteicās, tad es domāju, tas tomēr ir pārāk liels faktors. Jokič. Manuprāt, es vienkārši tīri, tāpēc, ka tā būs iespēja nedaudz neutralizēt Goberu, kuram būs jāspēlē par to pašu Jokiču. Kuram jālien ārā būs. Bišķi būs jālien ārā, jā, jo nu, tev vajadzēs kaut kādu garo, jo nu, pirmkārt tu arī nevar atstāt Jokiču pret kaut kādu mazāku Jokiču. Vienkārši, nu, ok, nu, jūs Goberu neliksiet uz mani, es vienkārši nostāšos metīšu pāri, jebkuram, ko jūs man liksiet citu pretī. Jā, nu, tas ir tāds... Nu ko, tavs pusfināls ir Spānija, Vācija, mans ir Horvātija, Grieķija. Es lieku Grieķiju, skaidrs, tur mans favorīts ir Grieķija. Mēs tur vispār varam ielikt. Kur viņš tev? Tā, tavs, tu, ko tu liec Grieķis? Grieķis, jā. Un tevi Spānija, Vācija. Tad tu liec Spānija čempions. Nē, tas saka, ka Vācija čempions, jā. Tā, nu, ļoti labi.
pasies, mums nekas nemainās, apakšē viss zaudē. Nu ko, Slovēnija, Serbija, nu tā kā vēlreiz, ko vēlreiz. Nu šitas būs. Nu tad mēs, te mums ir, kas tad ir tevi, te ir Horvātija. Horvātija. Tad tu ieliki Grieķis, tad... Tev ir Spānija tur. Jā, man ir Spānija. Jā, pa 3. vai 4. vietu, jā. Tā, nu, es lieku Serbs. Serbs. Jā, es lieku Serbs. Lejā mani, mani ir Serbi, jā. Labi, es teicu, ja šo mēs dabūsim, tu nevari neskatīties to, kas tur nāks ārā. Nu, tur būs. Es domāju, te mēs bez komentāriem. Nu, tur ir naids iekšējais, tur ir visādas lietas, tēlošanas un vispārējais. Teorētiski. Nu, un šitos četrniekus arī var tikt, jā. Iedomājies tos tādu... Četri, nu labi, Melkalni pašvāki, bet, ne, bet Horvāti, Slovēņi un Serbi var tikt stāvēt. Nē, nu, idejiski var, dabūt visu. Man jau ir trīs. Nē, nu, tev ir trīs, bet iedomājies visu dabūt tur. Un... Kaut kas bija vienreiz, kad bija kaut kāds baigais tur arī viņu savu. Nu, kas tev ir? Teoretiski tikai domāju, jā, ka nu, Serbi varbūt, varbūt ir pārāk, un ir tīpaši tajā ziņā, kad nu, ir tas, ir šis spēks. Slovēņi vienreiz jau pakaļ viņiem nodīrāja 2017. gadā. Nu, tas ir cits stāsts, cits Jokič, un tā, bet tas, ka Serbi var uzspiest bišķi uz apakšu, nu, pret to, un Serbi var arī iekapāt aizsardzībā vairāk un paņemt. Tieši tāpēc es arī kaut kā līdzīgi domāju, ka Serbi šajā ziņā varētu paņemt un atstāt Slovēņus pacīnīties par trešo vietu. Nu ko, Serbija, mani Serbija Grieķija, jā. Tev ir Serbija Vācija. Man ir Grieķija čempions. Apvēlts apvārt. Tev Serbi. Skaidrs. Nu ko? Te trešā, ceturtā, nu, es domāju, Slovēņa manā gadījumā arī. Nu, viņam, nu, maz valsts gribas medaļas. Nav ko tur ņemties. Kaut kā tā. Jā. Nu ko, skatītāji? Esam izanalizējuši breketu. Nu, mums tu iznāca interesantāk nekā čempionātā. Tur kaut kas notiek. Bet es šeit redzu daudz intrigas. Kā tu teici, viens iespējams, Balkānu četrnieks. Tas, nu labi, tas no, ir ļoti redzējums. Nu, Balkānu četrnieks jau arī varētu būt. Mēs, tu jau esi savā būtībā praktiski Balkānu četrnieki, jo tu esi naprūzējis. Jā, es esmu trīnieku ielis. Nē, nu, Grieķi jau arī, tur pat jau vien ir. Nē, no... nē, kāpēc es tev saku, šeit ir, nu, pašā sākumā es arī gribēju tev uzdot jautājumu, kad nu, mums arī bildi bija lielāka, ka visi trīs lielās zvaigznes būs četrniekā. Ļoti iespējams, jā. Tas ir tāpēc, ka, nu, tas basketbols, bet tu kā vienmēr saki, varbūt arī kaut kādi notikumi, kas var arī sabojāt visu to lielo. Nē, nu tas vienmēr var tā būt. Es bet nedaudz... Būs, bet klausies, bet kvalitatīvs basketbols būs. Ja šitās komandas, Playoffs, Slovenija, domā, Serbija, Grieķija... Sākot no ceturtdaļa fināla paliks jau riktīgi interesanti. Paliks jau riktīgi interesanti. Nu, izņemot varbūt tur Slovēņiem būs tādi savā ziņā vieglāk tā pastaigi. Jāsaka tā, ka nu, Slovēņiem pēc tās nāves grupas tas zars, pa kuru viņi aiziet, viņiem vismaz tās divas spēles, kuras it kā viņi teorētiski var atāpoties. Jā, Slovēņiem ir viegli tas zars. Bet, kā mēs zinām, tā ideja, tā ja tev ieslēdzās galvā, ka tu vari atāpoties, tu vari atrauties pa mizu uzreiz jau pašā sākumā. Jo, nu, pasties, cik reāli, kad, piemēram, tavs favorīts Ukraina var tikt četrniekā? Nē, teiksim tā, piemēram... Bagātsks, piemēram... Nē, bet tas stāsts, ieslēgsies Beļģi, ieslēgs savu super fizisko basketbolu aizsardzībā. Ja? Ieslēgs to, tev gadīsies tiesneši, kas ļaus fizisku basketbolu spēlēt. Nu, tādā ziņā, kas atļaus daudz kontakta, daudz tādas asas spēles, un ja Beļģiem izdosies to spēli uztaisīt, piemēram, tādu, ka nu, tur būs vazāšanās pa to laukumu, līdzīgi kā Britiem izdevās pret Latviju, ja? Nu, savā ziņā, tādu kapiņu uztaisīt. Nu, tāpēc tā ir viena spēle. Nu, tev vienā spēlē neaizies, jā, kaut kāds mačs un viss.
Labi. Tavā variantā MVP? Nu, manā variantā MVP tad ir savā Jokičs. Nu, tur nu, manā tad Bumbo. nu, tad atkal mums ir... Nu, zi kā, nu... Tad nav variantu vispār. Nu, ir diezgan skaidrs uzvar Slovēni. Finālā izspēlē, finālu vinnē kaut kāds cits, bet tas ir fināla MVP. Bet, principā, turnīra MVP, tur trīs jau tagad ir. Nu, visiem pāri nu, drausmīgi. Ļoti ievērojami, jā. Efektivitātes. Nu, ko, Arvīd, paldies, ka atnāci, paldies, ka parunājamies. Skatīsimies Eurobasket, kā saka, visus play-off mačus. Domāju, basketbols būs augsta līmeņa. Mēs arī vienu atskatāmies, kur tā Latvija būs un kā, jo novembrī jau atkal būs Latvijas izlase. Un tas jau atkal mums interesēs. Nu, man, jo... es saku, šis play-off basketbols būs savādāks nekā grupa basketbols. Mēs tur redzēsim. Nē, to mēs visi zinām. NBA arī tas pats. Nē, nē, nu, te ir vairāk tajā tīri, kad mēs redzēsim, varbūt, dažas komandas ieliekot pilnīgi citos apgriezienos savu spēli, ko varbūt mēs neesam redzējuši. Ja mēs iespējams neesam redzējuši Serbijas pilno potenciālu, tikpat labi mēs šeit spriežam par Spāniju, mēs nezinām, kāds ir viņas potenciāls. Tāpat Lietuva var aizspēlēties, visi var aizspēlēties. Mēs, zin, kas jā, play-offā interesanti, ka ir viena komanda, kas pārsteidz un tiek. Kur šī komanda varētu būt? Nē, savā būtībā, es domāju, nu, lielādā... Ne no favorītiem. Es domāju, pirmkārt, Vācija daudz negaida. No Vācijas neko... Jā, Vācija viens. Vācijas daudz... Horvāti varbūt. Lietuva. Horvāti, nu, Horvāti tieši tā, viņiem... Francija tas... varbūt. Ukraina varbūt. Polija, atzies, Polija vienreiz kaut kad izšķēl. Nē, nu, ir komandas. Man pārsteigt, protams, ja Francija tiktu finālā, tas man būtu pārsteigums, jo es īsti neticu tajai komandai. Man pārsteigtu, ja tur Lietuva vai Spānija tiktu finālā, jā, tad tie būtu man tādi pārsteigumi. Bet Vācija, ne, es domāju, nebūtu pārsteigums. Vācija tiešām nu, viņi nevar... mājās, nu, skatītājiem ir jāpaldies. Nē, nu, tur ir zin kā, tas būtu tāds ļoti, ļoti tāds pilkts, Ja viņiem izdodas savās mājās pacelt titulu, ja ir īpaši ņemot vairāk, viņi tagad Novicka numuri ir aizsūtījuši pensijā, ja, kad neviens ar 14. Vairāk Vācijas izlasē nespēlēs, tas būtu, protams, ļoti skaisti ja, un ļoti tāds labs. To jau visi ir aizmirsuši. Nu, bet kas bet... ir mājas spēles? Grūzija pēdējā vietā, Čehi 4. Vietā, Itāļa 4. Vietā, Vācija 2. Vietā. Nav mājas šitās te priekšrocības. Nu, nu, nav viņas. Nē, nu, nav viņas. Basketbolā tādas nav, kā ir NBA. Ja es nostījos šitā Donahue filmu, ja. Redzēsim play-offs. Tiesneši, kas... redzēsim play-offs, kāds būs vai nebūs tā mājas spēļa priekšrocības un tamlīdzīgi. Vācijai un cik izteikti tas būs redzams. Ja? Okay. Nu, tā kā... Labi. Tiekamies jau drīz. Skatieties mūsu kanālu, parakstieties uz mūsu kanālu, kas nav parakstījušies, un liekat laiks, tad arī vairāk cilvēku mūs varēs redzēt un skatīties. Uz redzēšanos. Vislabu!